Šodien Rīgas ekonomikas augstskolā notiks ikgadējā ēnu ekonomikas pētījuma prezentācija, kas iezīmēs ēnu ekonomiku Baltijā pērn, kā arī tās dinamiku sākot no 2009. Gada. Tāpat arī plānota ekspertu un uzņēmēju diskusija, ko varēs tiešraidē vērot portālā LSMLV. Dalībnieki centīsies apzināt, cik liela plaisa šajos jautājumos ir starp plāniem un realitāti. Diskusiju sadarbībā ar ekonomikas augstskolu rīkos Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera un šorīt uz interviju esam aicinājuši tās valdes priekšsādātāju Jāni Enziņu. Labrīt! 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 Nu, kādas tad ir tās tendences ēnu ekonomikas, nezinu, gribētu teikt, izaugsmē vienkārši ēnu ekonomikā pēdējos gados? Kur pējam? Ko vadis, ja? Nu, šodien ir labas ziņas, proti, ēnu ekonomika pagājušajā gadā pēc pētījuma datiem ir samazinājusies, turklāt samazinājusies vairāk kā par procentu. Vairāk kā procentu. Tas ir daudz, tas pietiekam daudz. Kam pateicoties šis nopelns, ja tā varam teikt? Faktiski, kā jau visās ēnu ekonomikas tēmās, ja tas ir ļoti kompleks, tur nav tādas vienas sudraba lodes, un acīm redzot, daļa no pasākumiem ir nostrādājusi. Vai vispār ēnu ekonomikas, nezinu, vai palielinājumā, vai attiecīgi šajā gadījumā samazinājumam ir tādi, nu, objektīvi nepārvaramie iemesli, teiksim, vai ik viens šeit nosvārstīšanās ik viena ir tomēr atkarīgi no vairāk un mazāk sekmīgas valsts politikas ekonomikā? Nu, jāsaprot, ka ēna ekonomika nav tur kaut kur tālumā mistiskos uzņēmumos. Ēna ekonomika ir katru reizi, kad mēs nepaprasām čeku, piemirstam tās lietas. Ēna ekonomika ir tad, ja mums kāds atnāk saremontēt kaut ko mājās vai dzīvoklī, un mēs atkal nenoformējam to tādā kārtībā. Protams, arī uzņēmumos attiecībā uz darba algām tam līdzīgi. Tas, kas ir Latvijas un tāda ilgstošā problēma, protams, ir tieši aplokšņa algas. Diemžēl ar šo problēmu mums neizdodas tik galā pienācīgā apmērā, un jāsaka, atšķirībā no Lietuvas un Igaunijas faktiski aplokšņa algas mums ir apmēram puse no visas ēnu ekonomikas šīta mērījuma rezultātiem. Nu, tur viena sudraba lodes nav, bet nu, kaut kāda munīcija, teiksim, līdzībās turpinot ir. Nu, mēs neprasmīgi izmantojam tos ieročus, vai tur īsti nav iespējams tā ar dažiem trāpīgiem šāvieniem? Tas, ko mēs no Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras esam alaži atgādinājuši, tur ir virkni arī lietas, kuras ir jāskata kopā ar nodokļu politiku. Un šeit arī raidījumā pagājušajā gadā runājot par šo pašu, esam arī teikuši, nu, piemēram, pēc ir virkni parādnieki, kuri faktiski uzrādot legālus ienākumus, viņi zaudē ļoti lielu daļu naudas. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņš jau aiziet pie darba devēja un saka, hei, es nevaru legāli strādāt, es varu tikai nu, kaut kā savādāk. Ja? Tā ir viena daļa, un šādi cilvēki, diemžēl, ir ļoti daudz. Tur ir gan dažādi, tiksim, kredītu ņēmēji, gan alimentu parādnieku un tā tālāk un tā joprojām. Ja? Tā ir viena sadaļa. Otra sadaļa, kas arī ķer nodokļu tēmu, ir jautājums par vecāku pabalstiem. Nu, dabiski, ja jaunais vecāks, piedzimstot bērnam, pazaudē pusi no sev pienākošās un faktiski nopelnītā pabalsta, dabiski, ka viņš mēģinās meklēt ceļu, nu, kā saglabāt pabalstu un paralēli vēl piepelnīties, ja viņam nu, dzīves apstākļi to ļauj. Ja? Trešā lieta – sīkais biznes. Nodokļu režīms faktiski sīkajām biznesam īsti piemērots nav. Šobrīd neviens līdz ar to arī. Nu, dabiski, ka sīkais biznes arī ir lielā mērā nu, tajā ēnu zonā. Mēs īstenībā arī no savas puses teicām, ka ir ļoti svarīgi ēnu ekonomikas to plānu saistīt kopā ar nodokļu politiku, bet nu, sanāca tā, ka ēnu ekonomikas plāns mums jau ir apstiprināts 24. un 27. Gadam par nodokļu politiku. Mēs faktiski vēl aizvien diskutējam, īstenībā nākamā nedēļa saprot, ka būs arī Finanšu ministrijas no priekšlikumus galdu. Tas nozīmē, ka šīs sasaistes atkal nebūs jau vismaz dažiem gadiem priekšu. To mēs redzēsim, kas būs šajā te nodokļu politikas pakām. Bet kāds jums pašlaik ir, nu, cik nu ir zināms bijis arī līdzinājās darba grupas, es pieļauju, ka diskusijās, ja kaut kur iesaistoties, piedaloties, ja jūs pats esat bijis, es tagad precīzi neatceros, vai arī kādi no LTRK pārstāvjiem, kā ir ar no to, vai tas piedāvājums, kas top, vai cik izskan tie scenāriji, tur bija mežonīgi daudz viņu, vai tas pamats stratēģijai būs labs, stabils, par ko politiski pēc tam tālāk lemt? Nu, tās nodokļu darba grupas. Jā, nodokļu darba grupas piedāvājums.
Jā, nu to mēs redzēsim, kas tur parādīsies. Nu, mums jau paliek faktiski līdzinājās lietas. Mums ir darbspēka nodokļa konkurētspēja. Faktiski konkurētspēja ir viens tāds vārds, ar kādā veidā mums jāskatās uz nodokļu politiku visās šķautnēs, sākot no darbspēka nodokļiem, kur mēs krītam ārā. Līdz, es nezinu, akcijas nodokļiem un tam līdzīgi. Nu, budžeta deficīta kliedzoša palielināšanās ir kaut kā pretējais. No vienas puses runas izskan, ka konkurētspēja nodokļus samazināt, iespējams, ka nepieciešamība nodokļus celt. Tīri nu, budžeta vērojot, no atkal tā šūpolis ir ļoti... Nu, redziet, nu, tā darbspēka nodokļu samazināšana noķerot nu, to Baltijas līmeni. Nu, faktiski nekad kaut kā neizrādās viņai piemērots laiks. Nu, ir vienmēr ir kaut kādas citas lietas. Bet, kas man ir jāuzsver, piemēram, ir virkni lietas, kuras var izdarīt arī tā, nu, fiskāli neitrāli, ja nu, tādā cilvēku valodā runājot, nu, tā, ka tas neietekmē valsts budžeta ienākumus un valsts budžeta ienākumu nesamazinās. Tā ir pašvaldība, motivācija savai teritorijai piesaistīt, noturēt biznesu. Daļa vienkārši uzņēma ienākumu nodokļu iedot arī pašvaldībai, kuras teritorijām uzņēmums strādā, daļa no iedzīvotāja ienākumu nodokļu dot arī pēc darba vietas. Tas iedot tādu nu, balvu un vienlaikus arī motivāciju pašvaldībām darīt visu, lai savai teritorijai piesaistītu jauns uzņēmums un noturēt esošos. Ja? To var izdarīt fiskāli neitrāli. Un kāpēc šitas nenotiek? Nu, tas ir labs jautājums. Nu, droši vien vēl labs jautājums ir, cik liela ir tā daļa, nu, ja mēs pieņemam runāsim kaut vai tikai atsevišķi par aploksņu algām, cik liela daļa ir to uzņēmēju, kuri iespējams tiešām labprāt godīgi maksātu visus nodokļus, bet nu, tur pietrūkst kaut kāda niansīta, kā jūs piemēram sakat, nu, mazajiem uzņēmumiem nav vienkārši draudzīga atbilstoša tā režīma. Ja? Jo skaidrs, ka visi droši vien nekad nebūs nu, tādi kristāli dzidri un kristāli tīri, kaut kāda daļa vienmēr paliks tajā zonā. Bet cik mums vēl ir augt līdz tam līmenim, nu, ka tas optimālais būtu sasniegts? Nu, daudz īstenībā. Faktiski ideālā versijā mums vajadzētu iet Skandināvijas virzienā, kur ēna ekonomikas zona ir faktiski zem 10% un tas būtu tas vēlamais. Bet pareizi jūs teicāt, faktiski, ja mēs visus cilvēkus tā kā sadalīt un sagrupēt, tad mums ir... A ir viena daļa, kas tur, nu, bikses pār galvu pārvilks, bet visu samaksās, viss, kas ir vajadzīgs. Ir viena tāda daļa, kur faktiski nodoklis varbūt nulli, viņš mēģinās dabūt mīnus viens, ja, un faktiski tas, tur arī neko es domāju, nevarēs izdarīt. Bet ir viena daļa, nu, kas tā kā pa vidu, nu, tā ir tā daļa, ko faktiski mēs ar ēnu ekonomikas mazināšanas pasākumiem arī varam reāli kaut ko darīt. Bet, nu, teiksim, par jūsu paspārnē, LTRK, es domāju, paspārnesošiem uzņēmējiem, jūs par visu jau ar tā roku, kā saka, uz sirds liekot teikt, ka tur tā sirdsapziņa kā dimanta oliņa ir nu, protams, skaidra. Protams, ka nē. Nu, mums ir apmēram 2700 individuāliem biedriem, plus vēl caur asociācijām, apmēram 3000, sanāk kaut kur nu, ap 6000 uzņēmumu. Vai par katru, kā teikt, uzņēmumu mēs varam likt roku uz sirds, nu, grūti pateikt, protams, ja mēs jau arī neredzam viņu ikdienas darbību. Ja mēs kaut kādas atsevišķas nozares mēģinātu izcelt pirms dažiem gadiem vēl būvniecību, nu, bija tas tiešām sāpīgākais punkts, kā jūs teiktu, vai tas joprojām ir tajā zonā, vai tur lietas ir būtiski mainījušās, un šobrīd varbūt kāda cita ir priekšplānā ar sajūtu, nu, ka tur joprojām tas ēnu ekonomikas apjoms ir neadekvāti liels. Diemžēl vēl aizvien ir augsts. Diemžēl mazu samazinājumu mēs redzam šajā pēdējā novērtējumā, kas ir laba ziņa, protams, bet vienalga ēnu ekonomikas apjoms būvniecībā ir proporcionāli ļoti liels, un tā ir viena no nozarēm ar augstu ēnu ekonomikas īpatsvaru, tā kā darāmais tur ir vēl ļoti daudz. Un es domāju, ka tur lielā mērā arī ir tā sadaļa, kur ir privātais sektors, tad nu, tiek būvētas teiksim, privātām personām vajadzīgas būves, celtnes un tam līdzīgi, un tur dažādas mazās brigādītes nu, rosās un darbojās, un īstenībā nu, tas kopā satais pietiekami lielu apjomu. Nu, ko, paldies par sarunu, es domāju, daudz vērtīgu atziņu gan par ēnu ekonomikas mazināšanas mehāniskajiem fiskāli neitrālajiem, kā jūs sacījāt, ja, par pašvaldību iespējam radīt un noturēt biznesu, gan arī par to, ka no, par procentu vai procentu punktu, kā iznāk, mēs esam samazināti. Par procentu punktu. Par procentu punktu, jā. Mazāk. Bet vairāk kā par procentu punktu. Mazāk ēnu ekonomikas šajā gadā. Paldies. Paldies.